esam bagāti un mums ir ar ko lepoties, teica Ērgļu novada ļaudis, kuri sagaidot Latvijas simgadi Zintas Saulītes un Mārītes Breikšas vadībā veikuši nozīmīgu pētījumu par kora, ansambļu, orķestra vēsturi un muzikālajiem notikumiem novadā no 19. Gadsimta beigām līdz mūsdienām un apkopojuši to grāmatā. Pētot Ērgļu vēsturi, mums ir būtiski ar apzināt Ērgļu novada muzikālo dzīvi, gan sausnējas aktivitātes, sausnējuši arī ļoti aktīvi dziedājuši ansambļi, Jumurdas muzikālo dzīvi, Liepkalne, Vējava. Ar tādu domu, ka ja izzina vēsturi, pagātni, tad tas ir mūsu balsts tālāk nākotnē. Ar šo grāmatu Ērgļi atkal ir cēlušies, jo ne tikai Ērgļi, bet visi Ērgļi apkārtnē. Ērgļu novads, tā mēs sakām tagad šodien, kas to zina, kas būs vēlāk, ja? Bet vienalga, to, ko meitenes izdarījušas ar to materiālu, to milzīgo materiālu, kas bija viņām jāapkopo, tur vārdu nav, tur ir vienkārši jālasa grāmata un jāpriecājās. Ērgļu novads varbūt ļoti lepnis par to, ka šobrīd ir pašīm sava grāmata. Visu laiku bija tā, ka Jānis Bērziņš bija uzrakstījis Madonas dziesmotais novads, un viņš ir apkopojis tik daudz lietu, tik daudz faktu, tik daudz fotogrāfiju, un pētniekiem šī grāmata, Bērziņa grāmata, jau ir kāds retums. Un es ļoti ticu, kad arī Ērgļu šīta grāmata būs retums kādreiz, jo tas ir unikāls vēsturiskas materiāls, kur pētīt, ko darīt, ko rakstīt tālāk un pētīt tālāk. Ļoti vērtīgi apzināties, cik Ērgļu novads ir bagāts. Sākot ar mūsu jurjāniem, kas ir muzikālās dzīves pamats, vēlreiz to izcelt, vēlreiz viņus godināt un balstoties uz jurjānu tradīcijām, ir augusi kora, māksla, kora dziedāšana, ar ko Ērgļu novads ir, nu, Ērgļu pagasts ir slavens, jo jau pirmajos dziesmu svētkos devās, tas nekas, kad trīs dziedātāji un diriģents, bet būtībā gandrīz visos dziesmu svētkos ir piedalījies Ērgļu koris. Īpaša nozīme koru tradīciju izkopšanā un dziedātāju augsta profesionālā līmeņa veicināšanā ir kordiriģentam Jānim Sprancmanim, cilvēkam, kam dziesma un balss, kas to izdzied, ir bijis gan darbarīgs, gan izpētes līdzeklis, gan dzinulis profesionālis. Viņa darba mūža veikums ir atstājis neizdzēšamas pēdas daudz vietu Latvijā, tostarp Ērgļos vietā, ar ko viņš īpaši lepojas. Jā, visus tos cilvēkus gan lielus, gan mazus savākt kopā, iznāktu liela dziesmu svētka izstrādes. Jo tie cilvēki, kas kaut ko mācījās, kas klausīja mūsu skolotājus visus, vai ne, es domāju, ka viņi kopumā viss ir ieguvēji. Jāpiebilst, ka pagājušā gadsimta 60. Gados viņa vadībā sevi pieteica Ērgļu vidusskolas orķestris, kas Republikas mērogā guva augstus sasniegumus. No jau vairāk kā 10 gadus orķestra vadību pārņēmis ir Pēteris Leiboms, kuru atpazīst nevien caur orķestri, bet arī caur skanīgu dziesmu. Savukārt vestienietes Vinetes Dāvis pirmie soļi mūzikā meklējami dziedošo ģimeņu spietā, kas soli pa solim, caur gadiem ejot, mūzikas pasaulē ievirzīs nevien Vinetu, bet arī viņas ģimeņu. Mūzika ir viss. Bez mūzikas, man liekas, nevar. Es tā reizēm pabrīnos. Citi, kas ir beiguši mūzikas skolu, viņi baidās. Bet man ir atkal tas, ka man iekšā ir mūzika, es gribu dot citiem. Bet varbūt reizēm man nesanāk, bet es nebaidos. Man gribas to, lai vairāk iekšā. Un tagad šobrīd arī man ir dzīves izaicinājums. Vadu Ērgļos mūzikas stundas divām klasēm, kori mazajiem. Vestienā vadīja ansambļus. Līdz tek uz tam pieņemts vēl kāds izaicinājums, kurš kā atzīst Vineta īpaši bagātina arī viņas personību. Jau otro gadu vadu senioru tradīciju kopu pulgosniešu. Tas man tāds liels dzīves izaicinājums, par ko es vispār esmu priecīgs Andrejā Otiņai. Viņa man uzaicināja, bet tas ir tāda liela bijība, jo es tajā jomā neesmu iekšā, bet nu, īstenībā esmu ļoti apmierināta un ļoti dzīves gudru cilvēku vidū atrasties, tas ir vienkārši izcili. Tādi nu ir ērglēnieši ar savu kori, ansambļiem, orķestri, tautas mūzikas kopām un virkni kolektīvu, kuros darbojas paši aktīvākie šīs puses ļaudis. Cilvēki šeit nāk, šajā namā, šajā pagastā, šajā novadā un pienes savu kultūras dzirksti un tādā veidā mēs arī savus cilvēkus gan mīlam, gan arī viņiem dodam šo iespēju
būt kopā ar visiem un radīt šo prieku. Kā uzsver Sandra, būtiski, ka neraugoties uz iedzīvotāju skaita samazināšanos kultūras dzīve Ērgļos joprojām ir augstā līmenī. Mēs paliekam mazāk, mēs esam tik, cik mēs esam, bet salīdzinoši Ērgļos joprojām ir ļoti daudz amatieru mākslas kolektīvi, joprojām ir koris, ir pieci deju kolektīvi, ir tātad šīs dziedošie, muzicējošie kolektīvi, dejo bērni un, protams, pūtēju orķestris, kas arī ir mūsu tāds viens no stūrakmeņiem un mēs priecājamies arī par šiem te muzicējošajiem kolektīviem. Un tiesa, gan pāršķirstot grāmatas lapuses, gan klātesot grāmatas atklāšanas svētkos, top skaidrs, ka Ērgļiem, kā kultūrvēsturiski bagātam pagastam, kur dziedāšana vienmēr bijusi augstā vērtē, patiešām ir ar ko lepoties.